Re, viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā ir radījis domino efektu reģionu un pasaules ekonomikā. Tā kā Ukraina ir viena no lielākajām graudu piegādātājām pasaulē, kā arī ietekmē graudu cenas pasaules tirgu kāpj. Līdz ar to kāpj arī pārtikas produktu cenas, un lai gan Latvijā graudus izaudzē vairāk nekā patērē, arī mums jāgatavojas tam, ka ziema būs barga. Turpina Iļja Koziņas. Ukraina ietilpst pasaules lielāko kviešu eksportētāju pieciniekā. Krievijas iebrukuma dēļ Ukrainā iesprūduši miljoniem tonnu labības. Tas ir viens no iemesliem, kādēļ graudu cenas starptautiskajā tirgū strauji kāpušas. Taču nebūt nevienīgais. Kā liecina starptautiskās Euronext biržas dati, kāpums sākās vēl pirms kara, 2021. Gada 26. Maijā. Viena tonna kviešu maksāja 205 eiro. Šodien tonna kviešu maksā 409 eiro, gandrīz divreiz dārgāk. Pēdējos gados kviešu patēriņš pasaulē pārsniedzis kopražu. Tas nozīmē, ka ir samazinājies kviešu pārpilkums no sezonas līdz sezonai. Šī situācija jau pati par sevi ir veidojusi to, ka cenas pieaug, jo kviešu pasaulē būtībā nepietiek. Tātad saražojam mazāk, nekā mēs patērējam. Un līdz ar šo te karu Ukrainā, protams, ka tiek izjaukti šie te līdzšinējie ceļi, kā šie te kvieši nokļūst no audzētāju valstīm uz patērētāju valstīm. Tāda ir situācija globālā līmenī, bet kā to jūt Latvijas zemnieki, piemēram, kooperatīvs Latraps? Protams, ka šī te cenu svārstība ir ietekmējusi arī mūsu ir nepieciešams papildus finanšu līdzekli, lai noturētu esošās pozīcijas biržā. Taču tajā pašā laikā kooperatīvs ir pieturējies pie savas stratēģijas realizēt biedru produkciju, un mēs neredzam būtiskas problēmas, ko mēs esam sakarā ar šo situāciju. Līdzās kviešiem cenas auga arī kukurūzai, saulespuķiem, rapsiem. Pirms gada tona rapšu maksāja 208 eiro. Šodien 827 eiro, kas ir teju 4 reizes vairāk. Tas viss liecina, ka pārtikas cenu kāpums neapstāsies, un iedzīvotājiem tam ir jāgatavojas. Vienīgais, ko mēs varam katrs kā cilvēks darīt, ir tiešām šinī brīdī, ja ir iespējams atlikt, netērēt tam, kam mēs varam šobrīd vasarā netērēt, atlikt vairāk naudiņu priekš ziemas, lai tad varam iegādāties pārtiku un samaksāt par siltumu un izdzīvot nākošo ziemu. Tā nākošā ziema daudziem mums būs izdzīvošana. Tikmēr Zemkopības ministrijā domā, kā šo cenu pieaugumu kompensēt. Ministrijas piedāvājums gan nav nekas jauns. Kā jau vairāk kārt mēģināts izdarīt, Zemkopības ministrija atkal ministru kabinetam un pēc tam Saimai piedāvās samazināt pievienotās vērtības nodokli pirmās nepieciešamības pārtikas precēm – gaļai, zivīm, pienam, olām un citiem. Jo mēs redzam, ka tās ir tās sadaļas, kas ir pirmā nepieciešamība cilvēkam, un mēs redzam, kā šo mēs varam šo te cenu kāpumu piebremzēt. Vai valdošā koalīcija varētu atbalstīt šādu priekšlikumu uz šo jautājumu, ministrijā pagaidām atbild izvairīgi. Iļja Koziņas, Ivans Milovs, Māris Jurgensons, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.